Cīņa par taisnību vai iebiedēšana? Šādu jautājumu radījusi apjomīga izmeklēšana lietā par neslavas celšanu masu medijos, kas uzsākta pēc vairāku Viļakas novada domes darbinieku, to skaita pašvaldības vadītāja iesnieguma. Par domēju neglaimojošu komentāru rakstīšanu internetā uzsākta plaša izmeklēšana, kurā cits pēc citu uz nopratināšanu tiek saukti Viļakas iedzīvotāji, stāsta Aneta Bērtole. Tautas panorāmas pirms pašvaldību vēlēšanām apbraukāja visus Latvijas novadus, lai aprunātos ar to iedzīvotājiem, un aicināja viņus komentārus par novada pašvaldības darbu ierakstīt arī Latvijas sabiedrisko mediju portālā Tautas panorāmas sadaļā. Un par Viļakas novada domes darbu ar pozitīviem un arī negatīviem komentāriem pierakstītas 16 lapas. Komentāros, kas lielākoties rakstīti izmantojot kādu segvārdu, domēju un atsevišķiem tās darbiniekiem pārmesta pašvaldības līdzekļu izšķērdēšana, savējo iecelšana amatos, bezdarbība un arī balsu pirkšana. Visbiežāk pieminēts novada mērs, kurš amatu saglabājas arī pēc vēlēšanām, bet vārdā nosaukti arī citi domes darbinieki – mēra vietniece, domes izpilddirektore, vairāki deputāti un atsevišķu pagastu pārvaldnieki. Tagad, apmēram pusgadu vēlāk, vairāki Viļakas iedzīvotāji uzaicināti ierasties policijā. Atnāca no darba vakarā policijas pavēste, atver aploksni un tur ir aicinājums uz nopratināšanu, kur nav paskaidrots pilnīgi nekas, nekādā lietā, ne par ko vispār ir runa. Uz policiju izsauktie runāt ierakstā nevēlas, paužot bažas, ka tādā gadījumā pavēstei varētu sekot problēmas darbā. Daudz strādā ar pašvaldību saistītās iestādēs. Arī vienīgā sieviete, kura sarunai piekrīt, vēlas palikt neatpazīstama, tāpēc ierakstā nav dzirdama viņas balss. Man sākumā jautāja, vai es esmu rakstījusi kādus komentārus. Es jautāju, par kādiem komentāriem ir runa, par kādu interneta vietni. Tad man paskaidroja, ka par Tautas panorāmu. Tā kā es pati viņus neesmu rakstījusi, man paskaidroja, ka signāls nāk no mana dzīvokļa interneta IP adreses un jāsauc visa mana ģimene. Cilvēki, kas dzīvo ar mani, aicinās manu vīru, manus bērnus. Tik arī jautāts, vai pie mums nāk mājās vēl kādi cilvēki, ciemiņi, rada, draugi. Ne tieši vārdos, bet tā doma bija tāda – pasakiet to vainīgo personu. Uz prātināšanu bijis jāierodas valsts policijas balvu iecirknī. Tur apstiprina uzsākt kriminālietu pēc 157. Panta otrās daļas par neslavas celšanu medijos un tiek meklēti apmelojušo komentāru rakstītāji. Ja tāda būtiska informācija parādās, ka es no sava datora ne, bet man atnācis bija ciemos mans draugs, drauga draugs, nu arī tiem pienāksies liecināt. Arī tiem pienāksies liecināt. Liela apjoma izmeklēšana. Liela apjoma, un viņš ar katru momentu var palielināties. Kā jums šķiet priekš šāda iespējama nodarījuma samērīgs tas resursus, kas policijai tagad jāizmanto? Nu, policijai nav izvēles izmeklēt vai nē. Viņai ir jāizmeklē. Nu, ir jāizmeklē. Mums ir notacījumi, noteikumi, kuriem mums ir jāizmeklē. Mēs nevaram teikt, tas nav samērīgi, mēs neizmeklēsim. Valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes sabiedrisko attiecību speciālisti gan telefona sarunā pauž, izskatās, ka lieta tiks izbeigta nozieguma sastāva trūkuma dēļ. Tomēr balvu iecirkņa priekšnieka pienākuma izpildītājs šādas prognozes uzskata par pāragram. Apjoms pārbaudāmo personu ir liels. Un kad un kurā momentā kāds var sniegt ļoti būtisku informāciju, šodien pateikt, tur vēl varbūt tādā stadijā ir, kur vēl kādi vismaz 20 cilvēki nav snieguši liecības. Un katra liecība varbūt ļoti svarīga. Policija saņēmusi 5 Viļakas domes pārstāvju iesniegumus. Vienu no tiem rakstīs novada mērs. Viņš norāda, vispirms vērsies drošības policijā. Iesnieguma mērķis esot bijis rūpes par valsts drošību. Lai drošības policija noskaidro tos faktus, kas bija minēti komentāros, ka ir iespējama balsu pirkšana un citas noziedzīgās darbības. Drošības policija lietu tomēr novirzījusi valsts policijai, kur skaidro neizmeklētu apmelošanu, ja tieši uz to nebūtu norādījis pieteikumu iesniedzējs. Arī Viļakas mērs sarunas gaitā atzīstas pārliecībā, ka neatkarīgi no lietas iznākuma mērķis jau sasniegts. Iedzīvotāji turpmāk piedomās pirms apmelot domes darbiniekus. Kā man kā domes vadītājiem, es paskatītu saviem darbiniekiem acīs, ja manuprāt, pret viņiem viņi publiski tikai aizvainot un sniegt tās nepatiesas ziņas, kā man viņam skatīties acīs. Kā jums šķiet, vai šie cilvēki, kurus šobrīd pratina viņa ģimenes locekļi, viņi kādreiz vēl vērs muti vaļā, lai kritiski izteiktos par pašvaldību?
viņi ir, manuprāt, viņi ir vēruši un vērs un runās būtībā tikai par to, vai viņi vērsīsies, lai apmelotu vai runātu faktus. Līdzīgās domās ir arī kriminālpolicijas priekšnieks. Šobrīd, kas attiecās uz komentāriem, internetā. Tā ir ļoti liela problēma. Ir jāsaprot, ko raksta. Jebkuram cilvēkam, vai tā ir amatpersona, vai tā ir iestāde, varētu arī šķist aizkarums. Un cilvēki vēršās pēc palīdzības un iesniegumu policijai. Policija ir pienākums šo iesniegumu izskatīt. To es aicinātu pirms rakstīt kādus aizkarošus komentārus par kaut ko. Baumu izplatīšanai stipri padomāt. Jāpiebilst, ka par šādu iznākumu Dome komentētājs jau savā veidā brīdinājusi uz Tautas panorāmas ziņojuma dēļ 27. aprīlī citējot krimināllikumu. Bet balvu policijai nu nevien jāatrod vainīgie komentētāji, bet jānoskaidro, vai viņu rakstītais tiešām neatbilst patiesībai. Aneta Bertuli Voržepickis, Latvijas televīzija.